Kūdra, dienas sauszemes spēku mehanizētāja kainieka brigādē. Pirmais tetovējums parādījās aptuveni pirms 6 gadiem. Pirmais tetovējums bija tradicionāli, šobrīd jau ļoti populāri Latvijā. Tie bija latviešu spēka zīmes, jeb šis enlatviešu zīmes, kuras daudzu gadu gadsimtu laikā tika izmantotas, lai atbaidītu ļaunos spēkus un piesaistītu gaismu un rūpētos par mājas drošību un tā tālāk un tā joprojām. Tad, kad es iestājos dienas, tā pirmais, ko es izdarīju, es aizgāju pie tetovētājas. un uzliku uz muguras, uz lāpstiņas Latvijas kontūras karti. Savukārt, pabeidzot pamata apmācības kursu, jānosvin. Un nosvinēju atklāru tetovējumu, papildināju šo Latvijas kontūru ar trijām zvaigznēm. Ziedi, kas saistīti ar Latviju rudzupuķes, margrietiņas, jā, tātad principā gandrīz visas šīs senlatviešu zīmes. Un arī koku lapas, ozols un liepa, kas ir veltīti maniem bērniem. Ozols ir dēls un liepas lapa ir abām meitām. Es prātoju, kamdēļ es esmu likuši šos tetovējumus. Manā vēsturē, es teiktu tā, ir sakārtojies, kad es nosinu savus dzīves lielākos vai mazākos panākumus ar tetovējumu. Cits aiziet uz ballīti, man šis bija tāds iegrāmatot sevī iekšā, atcerēties un neaizmirst. Un Latvija un saistīta ar Latviju tetovējumi absolūti pašsaprotam. Visi cilvēki, kas ir manā draugu lokā, parasti saka, ka nezinu nevienu tik abnormāli patriotisku cilvēku kā man. Man laikam nekad nav bijis jautājums, kāpēc tieši tādas zīmes un visi pārējie tetovējumi, kas saistīta ar Latviju. Tātad mana dienesta vieta, darba vieta ir Latvijas armija, kas nepārprotam liecina par manu patriotismu un mīlestību pret valsti. Un izvēloties tetovējumus, tikai un vienīgi tetovējumi, kas saistīti ar Latviju. Absolūts patriotisms, absolūta mīlestība un cieņa pret Latviju. Manā draugu lokā un paziņu lokā ir ļoti daudz karavīri, kuri tetovē. Tieši tetovējums, kas saistīti ar Latviju, ļoti patriotisks tetovējums. Tāpat arī ir zināmi sportisti. Varbūt, kad gan armijas pārstāvji, gan sportisti, mēs ikdienā cīnāmies par Latviju. Mēs cīnāmies par brīvību, par panākumiem. Un līdz ar to tas varbūt ir tāds apliecinājums. Bet, manuprāt, tetovējumi ir vairāk pašiem sev, nevis citiem. Un nezinu, kādu iemeslu dēļ citi tetovē, bet man šis te ir manu panākumu apliecinājums, lai es neaizmirstu. Brīvība šobrīd ir skaļš un dārgs vārds, ņemot vērā pasaules notikumus, brīvība, brīvi izteikties, mīlēt, būt kopā ar ģimeni, nebaidīties, darīt to, kas tev patīk. Un tā ir brīvība. Neatkarīgā un brīvā valstī dzīvojot, ir jābūt pateicīgam ikvienam. Es nebeigšu par to domāt, cik ļoti mēs esam privileģēti salīdzinot ar citām valstīm, ka mēs esam brīvi. 18. novembris tradicionāli manā ģimenē, arī pirms es iestājos bruņotajos spēkos, ir bijis pulkstens 12. vai 1. kā nekuru reizi, bet Krasmalā, vērojot tātad lielo parādi. Pēc tam, nu jau vairāk gadu garumā ir brīnišķīga tradīcija, lāpu gājiens, lielais lāpu gājiens Rīgā, kurā mēs noteikti ar ģimeni piedalāmies visi, bērni un vīrs. Un vakarā, parasti tas ir patriotisku dziesmu ielokā, svētku vakariņus un varbūt kāda patriotiska filma, un tad jau piemiera. Es novēlētu Latvijai un arī iedzīvotājiem, laikam turpināt šo te iesākto kursu, kāds viņš ir, neaizmirst par to, ko
ko cīnījās mūsu senči un cienīt mūsu zemi un lepoties ar to.